Dānijas galvaspilsētā Kopenhāgenā notikušā terora akta divās apšaudēs gājuši bojā divi cilvēki un pieci policisti ievainoti. To izdarījis viens cilvēks, saskaņā ar jaunāko Dānijas policijas informāciju. Tas ir Dānijā dzimis 22 gadus vecs vīrietis, kurš bijis konfliktā ar likumu arī iepriekš saistībā ar vardarbību un dalību noziedzīgā grupējumā. Viņa saistība ar islāma grupējumiem pagaidām policija neapstiprina. Mūsu korespondente Eiropā šodien apsekoja visas apšaudes vietas Kopenhāgenā, divās no tām gūst ziedi, bet trešajā ugunsdzēsēji tikko bija no ietves nomazgājuši nošautā terorista asinis. Turpinīja Uzi Nagla. Pirmais no diviem teroraktiem, kas satricināja Dāniju, vakar pēcpusdienā notika šeit, Kopenhāgenā, Ostebro rajonā. Manais muguras atrodas neliels kultūras centrs, kur notika seminārs par vārda brīvību, un vēl tagad skaidri var redzēt sašautos logus. Šeit uz semināru par vārda brīvību atnākuši apmēram 50 cilvēki. Viņu vidū bija arī zviedru karikatūrists, Lāršs Vilks bija Ukrainas feministu grupas pārstāve un kāda poļu māksla. Un tad ieradās terorists. Tāda notika apšāde, kurā terorists vienu no diskusijas dalībniekiem nošāva, bet trīs policistus ievainoja. Otrā apšāde notika jau Kopenhāgenas centrā pie sinagogas. Tagad šeit nāk cilvēki, noliek ziedus un skaita lūkšanas, lai pieminētu nošauto. Šeit ap vieniem naktī tika nogalināts jauns ebreju puisis apsargs un ievainoti divi policisti. Šeit sinagogā naktī notika ebreju ģimenes svinības, bija sanākuši apmēram 80 cilvēki un bija arī ļoti daudz bērni. Viņiem par laimi terorists klāt netika. It's the same that was happening in Paris. Šis ir tas pats, kas notika Parīzē. Mēs nojautām, ka tas kādu dienu arī te notiks, bet mēs par to nedomājām. Problēma ir, tas cilvēks, kuru šeit nogalināja, ir mans labs draugs. Mēs par to uzzinājām trijos naktī. Bija jauns cilvēks. Vīrietis, kas veica terora aktus, bijis policijas uzmanības lokā arī iepriekš, bet visticamāk darbojies viens pats, jo no vienas apšaudes vietas uz otru braucas ar taksometru, bet pēc tam nav pat centies īpaši slēpties. Agri no rīta terorists atgriezās mājās un pie viņa mājām viņu sagaidīja policija. Viņš uz policiju sāka šaut, policija šāva pretī un vēl tagad uz sienas var redzēt terorista asinis, lai gan pirms brīža šī vieta tika nomazgāta. Lai gan pirmajā brīdī nemanāmi, bet Kopenhāgenas ielās šodien patrulē daudz policistu. Un arī Dānijas lielākās avīzes Politiken telpās iekļūt nav iespējams drošības apsvērumu dēļ. Tāpēc ar tās galveno redaktoru mēs runājam uz ielas. In any country today there is a recognition. Jebkurā valstī mēs šodien saprotam, ka tādas lietas var notikt. Tā ir daļa no atvērtas sabiedrības. Mēs nevaram sevi aizsargāt tādā veidā, lai varētu garantēt, ka šādi uzbrukumi nebūs. Tādā ziņā, jā, mēs zinājām, ka tā var notikt. Bet, kad tas patiešām pirmo reizi notiek, tad tas, protams, ir visiem dzīves šoks. Kad tiek nogalināti pilnīgi nevainīgi cilvēki atklāti uz ielas, tas ir šoks visiem pilsoņiem, gan pilsētā, gan visā valstī. Ilze Nagla, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija no Kopenhāgenas.